Parīzes Dievmātes katedrāles postošais ugunsgrēks daudziem Latvijā raisīs asociācijas ar Rīgas pils degšanu 2013. Gadā naktī uz 21. Jūniju. Abos gadījumos uguns nelaime izcēlās renovācijas darbu laikā un tieši tajā ēkas daļā, kas bija nodota būvnieku rīcībā. Tur šobrīd deg mūsu vislielākās vēstures liecības, ir iebrudzis jumts un deg vēstures muzeja fondi. Tas ir apstākļi, kas sarežģīja šo te ugunsgrēku dzēšanu. Tas ir nepietiekušais ūdens daudzums, ar kuru mēs te cīnījāmies. Un tas, kad šos te pacelšanas līdzekļus atvieglo mums darbu ugunsgrēku dzēšanas, arī nevar novietot attiecīgā attālumā, lai varētu ar viņiem strādāt. Mēs jau tagad saprotam, ka ir jau diezgan liela bojājuma, bet mēs ļoti ceram, ka uguns netiks līdz tam klāt. Ugunsgrēks un tā dzēšana Rīgas pilī izmitinātajiem muzejiem radīja zaudējumus simtiem tūkstošu apmērā. Tikai laimīga sagadīšanās ļāva, piemēram, rakstniecības un mūzikas muzeja krājumu paglābt no vēl lielākiem zaudējumiem, jo tieši dienā pirms ugunsgrēka pabeigta 4. Stāvā esošā krājuma pārvietošana uz zemākiem stāviem. Zaudējumi varēja būt ļoti lieli, jo aplūda tās atbrīvotās telpas, kuras bija tajā brīdī tukšas, kurās pirms tam atradās daļa rakstniecības vēstures krājuma, pilnīgi viss Latvijas teātra vēstures krājums un pilnīgi viss muzeja mākslas krājums. Augststāvā bija palicis tikai fotonegatīvu krājums, kas ugunsgrēka dzēšanas laikā tika saliets ar ūdeni. Arī Parīzē pirms renovācijas tika noņemtas vairākas vērtīgas statujas, tā pasargājot tās no ugunsnelaimes. No liesmām izdevās paglābt arī ievērojumu mākslas darbu un svētlietu kolekciju, tomēr zaudējumi vēl tiek aprēķināti. Rīgas pilslietā 6 gadus pēc nelaimes vēl aizvien atbildīgā vārds tiek skaidrots tiesas ceļā, bet prokuratūra uzrādījusi apsūdzības būvfirmām un celtniecībā iesaistītajām personām. Zāne Brikmane, Latvijas televīzija.